Madonas pilsētā un vairākos novada pagastos jau no vasaras norit optiskā kabeļa ierīkošana pašvaldības iestādēs, kas ļaus nodrošināt stabilu datu apmaiņu, kopumā izveidojot aptuveni 7 km garu kabeļu trasi. Kad Latvijas valsts radio un televīzijas centrs izbūvēja savu optisko kabeli pa visu republiku, plānojām, ka varētu izbūvēt arī Madonas pilsētā optisko kabeli, kas varētu pieslēgties pie šī Latvijas valsts radio televīzijas centra optiskā kabeļa. Un tādā veidā izveidot vienotu optisko tīklu starp pagastiem pilsētu, kas atvieglinātu darbu, administrēšanu. Mēs varētu arī atteikties no vairākiem interneta pieslēgumiem, kas ir gan pagastos, gan pilsētā. Tādā veidā arī samazināt izmaksas tieši par interneta piegādi. Šis pieslēgums būs stabilāks nekā bezvadu pieslēgums un datu plūsmas ātrums ir lielāks. Kabeļtrases izveidē no pašvaldības piešķirts vairāk nekā 53 tūkstoši eiro liels finansējums, tā kā tas būs pašvaldības īpašums, platjoslas interneta pieslēgumu nākotnē varētu piedāvāt arī privātpersonām, kā arī izveidot vairākas bezmaksas bezvadu interneta pieslēguma vietas. Projekts izmaksā dārgi, bet tas ir tāds vienreizējs ieguldījums, kas pēc tam atmaksāsies, jo pēc tam mums arī nebūs jāņem kāds atsevišķs pieslēgums interneta, lai mēs varētu pievienoties vai saslēgt tīklā kaut kādu vēl vajadzīgu ierīci vai videokameru vai kādu sensoru vai arī vēl kādu veidot pieslēguma punktu pilsētā. Pieslēgums tiks izveidots muzejam, bibliotēkai, jauniešu centram, kinoteātrim un kultūras namam, sporta centram, kā arī pašvaldības administrācijas sēkai. Savukārt viena no lielākajām šī projekta ieguvējiem būs tieši izglītības iestādes. Skola darbina vairākā 100 datorus, interaktīvos ekrānus, planšetes, mobilās ierīces. Un šīs datu plūsmas nepietiekamība mums ir jūtama. Varētu teikt, ka skolā pat desmitkāršosies vai 20-kāršosies šis datu apjoms. Kā uzsver direktore, skolā izmēģināti dažādi interneta pieslēguma veidi, par labāko atzīstot tieši optisko kabeli. Jo optiskais kabelis tas ir labākais, kvalitatīvākais un drošākais pieslēgums. Stundas ilgums ir mums pierastās 40 minūtes, tad ja kāds laikas brīdis ir jātērē gan tehnisku problēmu risināšanai vai rodas pārslodze. Nevaram piekļūt vajadzīgiem datiem, jo sakarā ar jauno saturu ļoti daudzi mācību jaunie materiāli ir tikai e-vidē, bet tiem visiem ir nepieciešams labs un kvalitatīvs interneta pieslēgums, ko šis optiskais kabelis mums arī nodrošinās. Kā piebilst direktore, ja epidemioloģiskās situācijas dēļ valstī atkal tiks pieņemts lēmums mācības turpināt attālināti, optiskais kabelis sniegs iespēju pedagogiem mācību stundas vadīt tiešsaistē, atrodoties pie skolas datoriem, tādējādi nodrošinot kvalitatīvu pārraidi. Ramons Zariņelvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.